Ieklausīsimies evaņģēlija vārdos, kurus mēs lasām Jāņa evaņģēlija 15. nodaļā. Jēzus saka: Mans balsis ir, mīliet citu citu, tāpat kā es jūs esmu mīlējis. Nevienam nav lielāks mīlestības par to, ja kāds savu dzīvību atdod par saviem draugiem. Jūs esat mani draugi, ja jūs darāt, ko es jums pavēlu. Es jūs vairs nesaucu par kalpiem, jo to, ko dara kungs, viņa kalps nezina. Es jūs saucu par draugiem, jo es esmu jums darījis zināmu visu, ko dzirdēju no tēva. Ne jūs izraudzījāt mani, bet es jūs izraudzīju, un liku, ka jūs ejat un augļus nesat, un ka jūsu augļi paliek, lai visu, ko vien jūs lūgtu manā vārdā no tēva, viņš jums dotu. Es jums to pavēlu, mīliet cits citu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Daudzi no mums esam dzīves otrajā pusē. Lai arī iespējams jūtamies vēl jauni un arī enerģijas un ideju pārpilni, tomēr sevi ar vien manāmāk piesaka jautājumu un tēmas, kas jaunībā un dzīves pirmajā pusē nav pārāk aktuāli. Cits pirmo reizi nopietni saslimst, vēl kāds cits zaudē darbu un vairs nevar tik viegli atrast jaunu, cits sastopas ar sev tuvu cilvēku, pirmo reizi zaudējumu, citam sarežģījies materiāli apstākļi, cits dzīves otrajā pusē piedzīvo attiecību sabrukumu. Tās visas ir pārmaiņas un zaudējumi, ar kuriem mums ir jārēķinās dzīves otrajā pusē. Tas viss var notikt, un kādas no šīm lietām notiks pavisam droši, 100%. Un kad domāju par to, no kā šajos nākotnes paredzamajos un netik paredzamajos notikumos baidos visvairāk, pamazām kristalizējas atbildi. No bezpersoniskas attieksmes, no necilvēcības, no tā, ka tevi uztvers kā lietu, ka nebūs līdzās cilvēku, kuri tevi saudzīgi, iejūtīgi, saprotoši vadītu cauri dzīves vangā. Kad augšām celtais Jēzus Pēterim kādā brīdī skaidro, viņš saka, paties es tev saku, ka tu biji jauns, tu apjozies un gāji, ko gribēji, bet kad tu kļūsi vecs, tu izstiepi savas rokas un cits tevi jozīs un vedīs, kur tu negribi. Kad Jēzus to teica. Visticamākais viņš ar to, ka mūs jozīs un vedīs, nedomāja kādas mūslaiku ekonomiskās vai sociālās vai veselības aprūpes vai apbedīšanas iestādes un sistēmas, kur acīs bieži no cilvēku paliek pār tikai pusi vai pat mazāk un kuras neret atņem mums balsu un atbildību, pieņem mūsu vietā lēmumus un kurām jau viss ir priekšā uzrakstīts un skaidrs, kur jāved, kur jānes, ko jāģer mugurā. Jēzus droši vien nedomāja kādas sistēmas, kuras mūs kaut kur ved, jo viņu acīs esam vien pircēji vai patērētāji, klienti vai pacienti vai gadījumi vai diagnozes un visbeidzot vienkārši mirstīgas atliekas. Jēzus, vismaz tā es gribu ticēt, šeit domāja par iejūtīgiem, saprotošiem, zinošiem un kompetentiem līdzgaitniekiem, kuri mūs ved, tā kā gans ved savas avis vai skolotājs savus audzēkņus vai ceļojuma grupas vadītājs pārgājienu dalībniekus. Ir laiks, kur mēs dzīvē domājam, ka uz priekšu tiekam paši un tādas arī notiek un mums izdodās. Tomēr lielākoties tāpēc, ka vēl neesam sastapušies ar patiesu lieliem kauniem un grūtām pārejām. Bet, kad nonākam līdz tām, tad apjaušam, ka bez kompetentiem un iejūtīgiem līdzgaitniekiem tikt uz priekšu kļūst ļoti grūti. Tu, ko praktiski ar to domāju, gribu raksturot ar kādu piemēru no dzīves. Pirms kādu laiku, kāda mūsu draudzes loceklim slimnīcā nomir tēvs. Diemžēl tas notika naktī,
un neviens no tuviniekiem klāt nebija. Viņi to uzzināja tikai no rīta, kad paši bija aizbraukuši uz slimnīcu tēvu apciemot. Bet viņš jau bija projām. Nekavējoši aiztransportēts prom, kur, lai arī tuvinieki lūdza, neviens pie viņa vairs netika pievaists klāt, it kā viņš pēc nāves būtu saslimis ar visu apdraudošu infekciju. Un tikai tāpēc, ka bērns bija paredzēts ārpus Rīgas, kur Kapličs pārzina bija ģimenei pazīstam, izdevās sarunāt, ka viņi atved uz Kapliču iepriekšējā vakarā pirms bērēm, lai ģimene varētu no viņa atvadīties. Pretējā gadījumā viņi to ieraudzīja tikai 15 minūtes pirms ceremonijas, kur arī bija jānotiek pēc iespējas ātrāk, vai telpu varētu sakārtot nākamajam. Tā tas arī parasti notiek. Un līdz ar to ļoti daudzu cilvēku aktīvs, jēgpilns un veiksmīgs sērošanas process jau pašā sākumā tiek torpedēts, ievainots un apturēts, nu kā tāds mazs kociņš, kuram tikko tas izbraucies no zemes, uzgāž virsū atkritumu čupu vai uzliek virsū spaini. Apmēram tā to var salīdzināt. Dziedinošam sērošanas procesam tik neticami nozīmīgajiem brīžiem, kur cilvēki var klusi, mierīgi, nesasteigt, personiski atvadīties, tajā bēru raujā neatliek laika un vietas. Kā skarbi izsakās, Florians Rauks, viens no grāmatas Pēdējie svētki, autoriem, kura stāsta par nepieciešamību pēc jaunas sērošanas kultūras un sniedz praktiskas padomas, kā šādu kultūru izveidot, viņš skarbi saka, ka šajā sistēmā un birokrātijā mirušais cilvēks nomirst otrais. Jo tās sistēmas, kas sakļaujas apkārt cilvēkam viņas dzīves nosvēgumā, visai maz pilda savus patiesos uzdevumus, bet tas nav tik daudz šo sistēmu vaina, kā mūsu kopējās domāšanas un pieejas problēma. Jo mēs vairs nepiedzīvojam dzīves nosvēgumu kā kaut ko jēgpilnu, jo tā vairs nav aiziešana kādā paradīzē vai solis pretī jaunajai piedzimšanai un pat bieži ne arī kā jēgpilns dzīves pēdējā pietura. Mēs vairs nezinām, kas tas viss ir, tas dzīves noslēgums, un tāpēc daram visu, lai to iztumpt no savas ikdienas. Taču tas ir tikai piemērs, un šobrīd ļoti apzināti negribiņu attīstīt tālāk, šo sarunu rezervējot kādam citam brīdim. Tas ir tikai piemērs, kurš signalizē, ka mums ļoti daudzās jomās, ar kurām ikdienā saskaramies, trūkst sirsnīgas, atvērtas, mūsu emocijas respektējošas, cilvēka svarīgāko dzīves notikumu nenoliedzošas un jūtīgas un ievainojamas vides, un cilvēki, kuri spētu mums šajos dzīves posmos kļūt tuvi. Bet tādu cilvēku ir, kā rakstīja mans pieminētais Florians Rauks, viņš saka, kad cilvēks piedzīvo, piemēram, zaudējumu, tad bieži par tev nozīmīgiem atbalsta cilvēkiem kļūst tie, no kuriem tu to nemaz negaidi. Darba kolēģis, kurš sēž tev blakus un ar kuru līdz šim tu runājies tikai par darbu, vai kaimiņš, ar kuru tikai pieklājības pēc līdz šim sasveicinājies kāpnēs, šie cilvēki, kuri negaidot nostājas tavā pusē, ir īsti šī sērošanas ceļa dāvanas. Un ir arī pretējas pieredzes. Te vilc smierinātāji, kas neņem nopietni tavas sāpes un stāst tikai par gaismu tuneļu galā, no kuriem ir jānovēršās un godīgi tiem jāsaka tas, ko tu saki, man nenāk par labu. Arī, ja tie ir draugi un pat ļoti tuvi cilvēki. Jo, ja starp jums ir draudzība, tad tā šo godīgumu izturēs, bet, ja neizturēs, tad tā nav bijusi ne draudzība, ne tuvums. Mēs ļoti daudzās dzīves jomās sastopamies ar dziedinošas, atbalstošas, izprotošas vides un cilvēku trūkumu. Kas aizskar un sāpina, jo esi tik arī tāpēc, ka mēs tieši no šīm jomām to sagaidam. Taču nedz saņemam, nedz arī, godīgi sakot, spējam to dot citiem. Tāpēc tās jau nav tikai par sērām un dzīves nosvēgumu, bet par ļoti daudzām jomām. Nu, vai mēs vienmēr sastopamies ar šādiem cilvēkiem un šādu vidi, kad ierodamies, piemēram, kādā pašvaldības dienestā vai medicīnas iestādē? Vai mēs piedzīvojam šādu gaisotni
arī mūsu dzīves priecīgajās norisēs? Cik tad dziļu un emocionāli mūs atver un sakustina to vairums mūsu Facebook draugu apsveikumu dzimšanas dienā? Vai arī brīdis, kad mēs stāvam iesvētībās pie altāra? Vai mūs ceļ un nes uz spārniem un iedvesmo un mūs atver mūsu bērnu kristību brīdis? Vai arī parasts dievkalpojums? Vai tas uzrunā tikai mūsu intelektu un prātu? Vai arī tajā visā ir kāda plūsma, kāds gara vilnis, kas nes mūsu prātu pretī kaut kam, kas patiešām ir augstāks nekā mūsu prāts un saprašana, kā paši sakam to katru svētdienu. Un es nevēlu šeit minu arī kāds baznīcas norises, jo arī tajās ir vērojams tas pats iztrūkums, kas sociālās un veselības aprūpes un daudzās citās sistēmās. Bet varbūt mums ir jārok dziļāk un jāaptver, ka tas viss ir tikai simptomi, bet varbūt īstā slimība saistās ar to, ka mums iztrūkst tāds Dievs, kurš būtu mums katram un visiem kopā pietiekami tuvs. Mums iztrūkst šāds lielais paraugs un skolotājs, kam sekot un kam līdzināties. Mēs gribam būt labi tēvi, bet mums pašiem nav bijuši tēvi. Mēs gribam būt labas mammas, bet mums pašiem nav bijušas mammas. Mēs daudz runājam par Dievu, par to, kāds viņš ir, vai kāda viņam būtu jābūt, bet kas notiek mūsu attiecībās? Vai vispār ir kādas attiecības? Vai arī Dievs mums beigu beigās nav tikai kā kāda lieta, kā slimnīcē pacients un gadījums, sociālās aprūpes iestādē kliens, bet abedīšanas birojam nedzīves nevaidzis, kurš vairs netiek pat saukts vārdā. Var jau būt, ka es pārspīlēju. Taču viena pazīme, ka ar to kaut kas kārtībā nav, ir tas mūsu mulsums un bezpalīdzība iepretī trīsvienībai. Iepretī šai pirmo kristiešu radītajai, dzīvajai, dinamiskajai Dieva bildei, šai trīsvienībai, kas kā reiz tieši attēloja attiecību pieredzi. Tādu attiecību, kas ir tuvāks nekā attiecības ar vistuvāko cilvēku, kuru vien mēs varam iedomāties. Bet mēs, iepretī trīsvienībai, stāvam ar zinām mulsumu, ar bezpalīdzību. Mēs īsti nezinām, ko ar šo karsto kartupeli darīt. Kā varam zināt, ka esam spējuši pielaist Dievu pietiekam tuvu? Un par to jau ir stāsts. Kā spējam viņu pielaist tuvu? Ne, ka viņš būtu tālu, bet kā spējam viņu pielaist tuvu? Nenošķirties, nenoslēgties, neiegrimt sevī. Kā mēs varam zināt, ka mēs neesam norobežojušies no viņa kā no kāda nepārtraukti raudoša sērotāja vai cilvēka, kurš atkal un atkal stāsta mums par to dienu, kad nomira viņa tuvinieks? Kā varam zināt? Nu, to mēs varam zināt, ja mēs jūtam, ka šajās attiecībās ar Dievu mums ir trīs lietas. Mīlestība, pateicība un pieķeršanās. Tad tās attiecības un jebkuras attiecības, kurās mēs varam šīs trīs lietas pamanīt, tad viņas ir pietiekami tuvas. Vēl cita pazīme, ja līdzdavam ar otru, cilvēku vai Dievu, savus noslēpumus un cīņas, tad esam viņu pievaiduši pietiekami tuvu, varbūt tuvāk pat nekā savus vecākus. Un tad viņš var kļūt mūsu transformējošs draugs un pastāvīgs līdzgaitnieks. Teologs Markus Borgs ir teicis, ka valodai, kā mēs runājam par Dievu, ir jābūt personiskai. Tā ir daudz atbilstošāk nekā bezpersoniskā teoloģiskā valoda. Jo Dievs ir nevis mazāk personisks, bet daudz vairāk nekā vien mēs to spējam iztēloties. Islāma mistiķis Rumī raksta kādā savā dzejolī, Dvēsele, ja vēlies mācīties noslēpums, tavai sirdī jāaizmirst par kaunu un tituliem. Tuvās attiecībās kauns izgaist, un tajās neviens vairs viens otru neuzrunā titulos. Jā, tituli un kauns. Manuprāt, viens no labākajiem vakmus papīriem, kas uzrāda, kādas ir mūsu attiecības ar Dievu.
ja tajās ir kauns, ja tajās ir tituli, tad droši vien šīs attiecības varētu būt daudz tuvākas. Jā, tas viss spektrs, kāds šīs attiecības ir, ieturēts, lietišķis, koleģiāls, hierarhisks, distancētas, draudzīgas, ciešas, tuvas, mīlošas, atvērts, spektrs ir ļoti plašs un kur tajā esam mēs katrs. Tuvās attiecībās mēs viens otru saucam vārdos. Un arī, kā labi zinām, dodam viens otram vārdus, mīļvārdiņus, piemēram. Dot vārdu ir kas vairāk nekā formāls pienākums iepratī savam bērnam vai dzimšanu reģistrējošajai valsts iestādē. Dot vārdu ir apzināties, izpaust, aptvert. Tāpēc, ja arī tas izklausās savādi, katra attiecībās ar Dievu nonākoša cilvēka aicinājums ir dot viņam vārdu. Vai vismaz interesēties, kāds tas varētu būt? Atcerēsimies Mūzu, kurš tieši to arī vaicāja. Kas tu esi? Kā tevi sauc? Zināt, kā sauc Dievu. Ir varbūt līdzīgi, kā zināt, kā smaržo roze. Jo, ja mēs zinām, kā smaržo roze, mēs ātri varēsim visu citu puķu starpā atrast tieši viņu. Jo dot vārdu ir, kā teikusi austrāliešu rakstniece Anna Hamiltone, dot vārdu ir izsaukt esamībā, izsaukt realitātē. Tikai tas, ka mēs esam devuši vārdu, ir patiesi reāls. Un tāda nozīme senajā pasaulē arī bija, kad cilvēkam deva vārdus. Tāpēc dot vārdus ir ļoti svarīgi. Visiem, ar kuriem mums ir bijušas vai ir attiecības. Dot vārdu ir apzināties attiecības. Ir tīpaši tiem un tam, ko neredzam. Runājoties ar vecākiem, kuru bērni mirst vēl pirms dzimšanas, es vienmēr aicinu dot šiem bērnam vārdu, ja tas vēl nav iedots. Dot vārdu neredzamajam, tas padara viņu redzamu. Un vai tas pats nav par Dievu? Ar Dievu tāpat kā ar kristietību ir tā problēma mūsdienās, ka tajā pārāk daudz dominē racionālais, lietišķais, intelektuālais, kulturālais, funkcionālais. Ir kāda anekdote, kura piecos teikumos aprakst kristietības vēsturi. Kristietība sākās Palestīnā kā pieredze, nokļuva Grieķijā un kļuva par filosofiju, pārvietojās uz Itāliju un kļuva par institūciju, ieradās Eiropā un pārtapa kultūrā, nonāca Amerikā un kļuva par biznesu. Tāpēc mums vienmēr jāatcerās, no kā mēs esam radušies. No pieredzes. Pirms kristietība kļuva par reliģiju, tā bija pieredze. Šī transformējošā draudzības pieredze dažiem ar Jēzu. Viņš pats to pieredzi nosauca tā, kā to šodien dzirdējām. Es jūs vairs nesaucu par kalpiem, bet sauc jūs par draugiem. Draudzība bez subordinācijas. Draudzība ar Jēzu ir kristietības centrs. Tāpēc manis jau pieminētais Markus Borgs raksta, ka kristietība nav pamatā stāsts par korektu teoloģiju vai pareizu ticību. Tā ir stāsts par dziļām un arvien dziļākām attiecībām ar Dievu, bet jau īpaši ar Jēzu. Stāsts par draudzību. Un vai mēs izjūtam šo vietu, dievkalpojumus, kristības, valvības, bēres, seminārus, brīvprātīgo darbu, visu, kas te ir, vai mēs izjūtam tajā un tos kā tādas iejūtīgas un kompetents draugus, līdzgaitniekus, ceļabiedrus. Jēzus pirmais paveic šo vēl joprojām tik grūti aptveramo izmaiņu. Viņš lika pamatus mūsu attiecībām vienam ar otru un arī ar Dievu, ar šo lielo elpu un garu, kā ar draugiem. Kā autentisku draudzību. Iesākumā bija draudzība. Tāpēc tiem, kas vēlas pieredzēt Dievu, sekot Jēzumu, ticēt, ir jāsāk nevis ar kursiem un grāmatām, dievkalpojumiem un semināriem,
Bet jāatrod vismaz viena īsta un visdzīvēm patiesa un autentiska nesubordinēta draudzība. Jāsameklē šī pērva, un kad tā atrasta, jāatdod visu, vai to iemantot. Es jūs saucu par draugiem, Jēzus teica, jo pats esmu pieredzējis Dievu kā draugu, kā abu. Ir jāsāka draudzību. Iedomāsimies katrs savu labāko draugu vai draudzeni. Kas mūsu attiecības dara tik labas? Varbūt tas, ka mēs spējam un drīkstam bez bailēm un kauna līdzdalīt jebko ar otru. Vai vismaz daudz, daudz vairāk kā ar ikvienu citu. Ne tikai runāt par laiku un ziņu portālu tēmām, bet atvērt savu iekšējo pasauli. Tas dara vienu draudzību par draudzību. Bez bailēm no nosodījuma vai vērtējuma, vai padomiem, kas birt un kā no pārpilnības raga, līdzdalīt savas emocijas, pieredzes, domas, izjūtas, bez bailēm tikt atraidītam, atklāt savus dziļākos noslēpumus, samazglojumus, bēdas un prieku. Draugs ir interesēts tevī, tavā dzīvē. Viņam interesē tavas jūtas un tavas domas. Un kaut ko tādu, tie cilvēki, kurus mēs tagad saucam par Jēzus mācekļiem, tie sajūt Jēzu. Varbūt pirmo reizi mūžā viņi sajūt, kas ir patiesa draudzība. Toreiz tas bija kas pilnīgi jauns. Tas bija evaņģēlijs. Tā bija jaunā derība. Un arī šodien joprojām ir, kas daudzjādā ziņā pavisam jauns. Jo es domāju, ka mēs vēl tikai meklējam šos veidus, kā vislabāk šai draudzībai atvērties. Kā vislabāk šo draudzību apzināties. Šo draudzību, kas ir jau mūsu vidū. Kā viņu piedzīvot. Dievkalpojumos, kristībās, valvībās, bērēs, pilnīgi visā, ko baznīca dara un ir darījusi, bet vēl vairāk tajā, ko viņa vēl nedara un nekad nav darījusi. Jo nemaz nezina, ka tai tas būtu jādara. Jo kurš tad draudzības sākumā zina visu, kas būs jādara? Es domāju, ka mēs visi esam vēl tikai draudzības sākumā ar Jēzu. Iesākumā ir draudzība un pieredze. Un tikai pēc tam šajā draudzībā balstīt sāk veidoties paradumi, rituāli, valoda, kā mēs otru vēl labāk pieredzam un saprotam, kā mēs varam viens otram sekot, iet līdz, būt klāt, sekot tam, ko otrs domā, ko jūt, ko viņš dara. Bet iesākumā ir draudzība. Tieši draudzība rada to visu. Šis pietiekami tuvais Dievs. Dievs, kas pielaists pietiekami tuvu. Ne vairs kungs, bet draugs. Šādas attiecības arī taujā. Šādas attiecības arī grib izpausties tajā, kas notiek šeit. Grib uzrunāt mūsu iekšēji. Ir ļoti labi, ka mēs izjūtam kādus iztrūkumus. Tas būtu liels pārpratums, ja mēs iedomātos, ka mums vienmēr ar visu ir jābūt mierā. Jo tur, kur mēs pašu savu sādus izjūtam kādas iztrūkumus, kaut ko, kas vairs mūs iekšē neuzrunā, kas ir kļuvis par balastu, pie kā tikai pieķerties krīzes situācijās, kad mēs piedzīvojam to, kas mums palīdz, un arī to, kas mums nepalīdz un ievaino nāk par ļaunu, tie ir tie brīži, kad mūsu sirds noskaidrojas, kad mūsu apziņa kļūst modri, kad mēs kļūstam vērīgi iepratī tam, kas nepavisam nav tāds, kādam tam vajadzētu būt. Tas, ko piedzīvojam šeit, ja vien piedzīvojam to vērīgi un fokusēti, tas var izraut mūs no kādas iekšējas leterģijas, izraut mūsu rīcībā. Ja vien mēs esam atvērušies tam draudzīgajam, pietīkam, tuvajam Dievam. Jo runā par to,
ko mēs daram un kā mēs daram, bet no mūsu iekšējas nostājas. Ja mēs kaut ko daram tikai vai nomierināt savu sirdsapziņu vai piespiedu kārtā, vai vai kaut ko saglābtu vai sasteigtu, kaut ko nokavētu, vai izvairītos no soda vai sankcijām un tam līdzīgi, tad viss, ko mēs darītu, kurā mēs piedalītos, tas viss maz ko mūsos izmainīt. Bet visiem ir jānotiek pēc mūsu labās gribas. No tā, ka mēs gribam sev, savai dzīvei vai citiem sniegt kaut ko skaistu un labu un vērtīgu. Dievkalpojums nevis kā kaut kāds pasākums, kurā es piedalos, bet kā dāvana, ko es sniedzu sev, savai dvēselē. Kristības kā dārga dāvana, ko es sniedzu savam bērnam. Aizlūgums kā dāvana cilvēkam, kurš man tuvs. Kad es kaut ko daru nevis piespiedis vai sirdsapziņas mocīts, nevis no bailēm vai bažām, bet no mīlestības. Ja tas ziedu pušķis, kuru es sniedzu, ir nevis tāpēc, lai pielibinātos vai ar otru mazliet manipulētu, bet ka tas nāk no tīras sirds un mīlestības. Un tur ir tā atšķirība, ko no ārpus nevar pamanīt. Kā Dievu pievaist tuvāk? Kā neatstāt viņu tikai mūžībā un bezgalībā? Kā otru cilvēku pievaist tuvāk? Otram atvērties vairāk? Kā novīt šo attiecību pavidienu ar tik ļoti daudziem, kas mums apkārt? Kristīgā ticība jau no paša sākuma mums sniedz fascinējošu atbildi. Dievs ir pārvērties bērnā. To mēs nesen svinējām. Taču bieži aizmirstam. To, ka ja Dievs ir pārvērties bērnā, tad viņš ir pārvērties tajā, pret ko ir ļoti grūti izturēties lietišķi. Vai intelektuāli, vai birokrātiski, vai mehāniski. Pamēģiniet izturēties pret pusgadu vecu bērnu birokrātiski. Tam nav pilnīgi nekādas nozīmes. Man šķiet, tur ir milzīga lieta, ka Dievs ir pārvērties tajā, ko visvieglāk var tikai mīlēt. Ar ko neko citu vispār nevar darīt, kā tikai mīlēt. Un tas ir ļoti dabiski. Kad mēs ieraugam mazu bērnu, kad mēs nonākam ar viņu saskarsmē, tad tā ir mūsu dabiska, visnotaļ dabiska pieeja, reakcija. Tas ir visvieglāk viņu mīlēt. Un tāpēc varbūt arī nevajag sākt ar grūtāko. Vispirms jāiemācās tas visvieglākais. Kopā savilt evaņģēlija vēsts ir, ka mūs mīl. Katru no mums atsevišķi un viss kopā. Un vai ikdienā šo mīlestību nomāca un aizkavē un aizsedz un nobīda malā daudz, kas cits, tomēr šo mīlestību nekas nevar uzvarēt. Tā visam spraucas cauri, tā no visa izlokas un atrod savu ceļu, jo šī mīlestība ir visa pamatā. Mūsu uzdevums ir, kā tai palīdzēt. Kur izbrīvēt tev lielāku telpu? Kur palīdzēt tev vieglāk elpot? Mēs neviens nevaram paveikt kaut ko pārāk lielu. Mēs nevaram mainīt sistēmas un varas. Mēs nevaram neko izdarīt vai mainītos citi, bet mēs varam paši mēģināt, ko mainīt pie sevis. Rīkoties, dzīvot no mīlestības. Un tad, kad atkal krītam vecajā sliedēs, to pamanīt un apzināt stūrēt no tā mārā. Vai citiem vārdiem radīt sev apkārt telpu, kurā šī bezpersoniska un necilvēcīguma ir mazāk. Telpu, kurā mēs visi kopā varam sajusties mazliet vairāk saprastāki, saredzētāki, saklausītāki, pieņemtāki, akceptētāki, mīlētāki. Mazliet vairāk nekā vakar. No tādu telpu, kurā valda Dieva kā drauga gars, kur mēs uzskatām, ka mums vienmēr jāfunkcionē, un mums jāfunkcionē katru mīļu brīdi, mēs sastopam Dievu, kurš nefunkcionē. Dievs, kurš nefunkcionē, ir Dievs, kurš mīl. Āmen.